Tad labi, sūcam to finanšu komitejas sēdi. Tātad šodien darba kārtībā ir 45 jautājumi, kas ir jāizskata finanšu komitejā. Un tad sākam ar pirmo. Tad šis jautājums jau tika arī ziņots par grozījumu Rēzekļa novada pašvaldības ceļu fonda padomes sastāvā. Tad sastāvā ir tas, kad tiek izslēgts Alberts Kindzuļs. Pareizi, cik es atceros no ziņojuma. Tad es domāju, ka mēs varam nobalsot, jo jau ziņojums ir bijis. Tad sākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. Otrais jautājums par grozījumiem komisija Ukrainas civilīdzīvotāja primāri sniedzama atbalsta izmitināšanas perioda noteikšanas sastāvā. Tātad lūdzu izdarīt grozījumus Rēzeknes novada domes 2021. gada 4. augusta lēmumā par komisijas Ukrainas civilīdzīvotāja primāri sniedzamā atbalsta izmitināšanas perioda noteikšanai izveidošanu. No komisijas locekļa pienākumu pildīšanas atbrīvot Albertu Kindzuli un par komisijas pienākumu pildīšanu iekļaut Žannu Balodi, kas ir centrālās pārvaldes saimnieciskā nodrošinājuma nodaļas komunāli inženieris. Paldies, jautājumi. Jautājumu nav, tad uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domi. Trešais, par Rēzeknes novada pašvaldības līdzdalības saglabāšanu Sija alas atkritumu savākšanas, pārvadāšanas un šķirošanas jomā. Silvija Ķepļuka, lūdzu. Tātad, Korstipļu. Ņemot vērā to, ka šī gada 22. gada maijā bija lēmums par līdzdalības saglabāšanu Sija alas, bet konkurences pārvalde bija norādījusi, ka viņa akceptē šo pakalpojumu saglabāšanu, uzglabāšanu, tad nebija līdz galam izvērtēt šis savākšanas, pārvadāšanas, šķirošanas pakalpojums attiecībā uz Sija alās. Un šobrīd ir saņemts konkurences padomes akcepts tam, ka Sija alās šajā jomā var darboties, un līdz ar to ir tā kā jāpabeidz šis izvērtēšanas process ar to, kad ir priekšlikums pieņemt lēmumu par to, kad Rēzeknes novada pašvaldība saglabā līdzdalību Sija alas atkritumu savākšanas pakalpošanas šķirošanas jomā. Labi, jā, lūdzu jautājumu Gunāra. Tāpēc, ka ir normatīvi akti, kuri nosaka, ka pašvaldībai ir reizi 5 gados jāizvērtē līdzdalības saglabāšana kapitāla sabiedrībās, pašvaldības kapitāla sabiedrībās. Un šī izvērtēšana notiek pa pakalpojumu veidiem. Un šie pakalpojumu veidi Sija alās ir atkritumu uzglabāšana, savākšana, pārvadāšana, šķirošana. Jā, tāpēc man no maltas iedzīvotājiem ir jautājums. Brūkstī daļā ir šķirošana atkritumu konteineru tiks izdot, vai ka notiekumi, Tas būs otrs jautājums. Šobrīd ir konceptuālais jautājums, ne konceptuālais, bet šeit ir pēc būtības jautājums. Vai Rēzeknes novada pašvaldība, kā Sija alas, dalībnieks ar saviem procentiem šajā Sija alas, vai viņa kā pašvaldība saglabā turpmāk šajā pašvaldībā šos pakalpojumus? Jā, tas ir jautājums, tad attieksies uz otru. Jā, tieši tā, jā. Paldies. Labi, paldies, vēl jautājumi. Jautājumu nav, tad uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 4. Par līgumu par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu Rēzeknes novada pašvaldības administratīvajā teritorijā noslēgšanu ar Sija alas. Tad ziņo Silvija.
Tātad, ņemot vērā iepriekš nogādīto, kad Rēzeknes novada pašvaldībai, pieder šīs kapitāla daļas Sijālās, un Sijālās viņa 100% ir pašvaldību, nu tā kā īpašums pašvaldībām, trim pašvaldībām, tad Rēzeknes valsts pilsētē, Rēzeknes novada pašvaldībai, un Ludzas novada pašvaldībai pilnībā pieder nu, šī kapitāla sabiedrība. Privātā kapitāla tur iekšā nav. Tātad šī kapitāla sabiedrība ir izvērtēta gan no Rēzeknes novada pašvaldības puses, gan arī no pārējo pašvaldību puses. Un šī alās, tātad viņā var nodarboties ar šo pakalpojumu sniegšanu, kas saistās ar atkrituma apsaimniekošanas jomu. Un 13. gada 22. februārī bija noslēgts līgums te Rēzeknes novada pašvaldība un Sijālās pār atkrituma apsaimniekošanu Rēzeknes novada pašvaldības administratīvajā teritorijā. Un šis darbības termiņš šim līgumam bija līdz šī gada 21. februārim. Attiecīgi, ņemot vērā to, ka šobrīd arī šī kapitāla sabiedrība izvērtēta un šos pakalpojumus nu, tā kā var sniegt, tad nākošais ir tas, kad pašvaldībai ir jānosaka, vai šī atkrituma apsaimniekošana, par kuru mums ir saistošie noteikumi, un Rēzeknes novada teritorija ir noteikta viena zona atkrituma apsaimniekošanai, un šajā zonā var būt tikai viens šis pakalpojumu sniedzējs, tad attiecīgi arī šobrīd ir šī izvēle starp līguma slēgšanu konkursa kārtībā, tas ir izsludinot konkursu šo, teiksim, pakalpojumu sniegšanu, vai ir otrs variants, tas saucamais in-house princips, kurš tiek noteikts publisko iepirkumu likumā par to, kad izpildoties noteiktiem nosacījumiem, saskaņā šo in-house principu var noslēgt ar šāda veida kapitāla sabiedrību, nu šo atkrituma apsaimniekošanas pakalpojuma līgumu. Un ņemot vērā visu šo iepriekš norādīto, ir priekšlikums noslēgt līgumu par sadzīves atkrituma apsaimniekošanu Rēzeknes novada pašvaldības administratīvajā teritorijā ar Sijālās un noteikt līguma termiņu 7 gadi no līguma noslēgšanas dienas. Labi, paldies. Tad, Gunār, jūs jums vārds. Jā. Lai būs piedāvāts iedzīvotājiem atkritumu daļai aizpirošanai? Nu, viņi var sniegt šo pakalpojumu. Līgumā to ietvers pašvaldību? Nu, tas ir, nu, līgumā ir paredzēts, nu, teiksim, visi šie pakalpojumu sniegšanas veidi, kas saistās ar atkritumu, teiksim, pakalpojuma sniegšana šobrīd vienīgi ir niense, kad šī atkrituma škirošana nu, iespējami varētu būt attiecināmi uz vēl kaut kādu pakalpojumu sniedzēju, bet šobrīd es tiešām nevarēšu pilnībā atbildēt uz šo jautājumu, tāpēc, kad nu, šobrīd līguma struktūra ir tāda, kad visi pakalpojumi atkrituma apsaimniekošanas jomā tiek nodrošināti no Sijālās puses. Konkrēti jau tagad iet runa par to, kā praktiski realizēt šī pakalpojuma nodrošināšanu Maltas teritorijā un ņemot vairāk kā Maltas, nu teiksim, pagasta teritorija, tā ir pašvaldības nu, daļa, par kuru atbild šim mēķim nodibināta, nu, izveidota iestāde Maltas apvienības pārvalde, tad arī attiecīgi šīs apvienības vadība sadarbībā Rēzeknes novada pašvaldību un sadarbojoties kopā arī ar Maltas dzekasēju vadību, kuriem kā dzīvoja daudz dzīvokļu māju pārvaldītājiem, arī šis jautājums, teiksim, ir viņu kompetenci, nu, sadarbojoties visām šīm, nu, teiksim, struktūrām un visām šīm personām, tad attiecīgi šis jautājums, nu, ir jārisina, jā. Viņš tiks... Jārisina, pirms līguma slēgšana, ja izskatāt, ja noslēgts līgumu, tad par vēl, tad nekas nemainīsies. Malta agrāk bija atkritumu spirošana, tagad viņas vairāk nav. Tāpēc iedzīvotāji, viņi bija pat 500 iedzīvotāji savu pārakstu. Tagad atkal jautājums ir parādījies, uzstādīs tos kontīnerus, kā ir Krāslavas nopratu,
Raimonda, kur ir priekš kartona stiklo karas metāls. Nē, nu vai būt direktors, var atbildēt par procesu, procesiem, kas konkrēti notiek. Atkrituma šķirošana tiek nodrošana no tā visos 24 procesos izņemot Maltē. Maltē bija atkvotē ar Maltas DKSU, kas savā ziņā bija nepareiza, bija, kad sazaglabot produktu Maltē. Īspēja pirms un nav priekšmētā, to es varētu vairāk pastāstīt, cik es zinu, no Rīdes fonda, tiek spīšķi ir līdzekļi, es mūsu pastāstu divot iepacijos nāstu pasīdīt no tā padomu, ka nu jums, un jums ir jau. Jā, bet, nu, ja cilvēks grib pašīšķi stiklo pudeļiski kilometrā, un Jā, pats atšķirot, kur jau tāda izpēja, jo ir tad es tu bējuši uz pirosanas laukumā, nu, jo ir pie savas mojas, kurā ir uzpārdies, tas komis stimočs. Ir nav atsevišķi kvalitīņā. Nu, tu bez punskādros, un ja tam nav, ir kodības. Ot. Tas pat arī pokārtams visamās ir svirenas paralēlā tādā patvēdā. Tagad par tik Maltas DKSU to vairs nedara, izskaitos tikai vienu mūsu moju apsaimnieku, kurus ir savos tos at... No, ir nozarīgi, kā statnīgs, kā palāsa. Nu, par ikvienu, nu, uzskatosim, kas tur ir, tam akārījās, bet tam visam jomu ir tikai... Tam. Jā, no 1. janvara, da? Laukumu šķirošanas laukumu. Ar šķirošanas laukumu diežā valsts vienītīnes, mēs esam īlaka sprunguļu ritiņi. Ja tam kā ir spīgasā sakotās jau atbūstot lietumam. Lākos lietumam brūs informalitātes, kas jau sakotās. Ja tu laukums sastāpēt, tad es vērtīs, tad pīdēm. Nu, laukums. Precizējot tātad leigums paredz arī šo šķirošanas nodrošināšanu, bet tas, ka ir leigumā īrakstīts, tātad tās ir organizatoriskos darbības, lai atrastu vītu, lai izveidotu itū, nu, teiksim, konteineru novietošanas vietu, punktus ir tātad toļot. Nē, nu, ja tas viss ir, nu, tad attiecīgi, viņiem ir problēma, ka viņiem kaut kādā, nu, teiksim tā, viņiem arī, lai ītūs konteinerus noliktu, viņiem viņi jāiepērk. Īna var aizbraukt nūpērkt, īma arī tas viss ir caur īpērkumiem. Attīcēgi viņiem, tad, kad mums bija saruna, tas bija kaut kur vai novembrī vai decembrī, tātad tiem ir problēmas ar noteikti ļeluma konteineru, nu, viņiem vienkārši viņu nav. Ja jūs dabos, novītos, viss notiks, nav problēma. Un ja tas lēgums arī paredzam, ja... Izpildās to, ka jī izvada bez maksas pie, nu, panākotas, tas ir parasti. Tā ir izšķirot. Jā, izšķirot tos atkritumus, tad ir izvada, tas jau lēdzi, man jī to atceļēt Faktiski var būt ir viena līta, kas attīcēgi, kas ir lieloka problēma, arī no pašvaldības puses. Ir, teiksim, da, nu, ir mājas, privāta mājas, kuras nav noslēgušas vispār leigumus par atkritumu izvešanu. Tie ir tiešām arī problēma, tāpēc, ka škiroti atkritumi, nu, teiksim, brūsīja būs tivo kā porskatamā nokūtņī, bet apzinota leigumu nesliekšana, lai kaut ko ekonomētu īmastu tūs atkritumus kūpēgi jūs, teiksim, konteinerus, kas tagad maltāti daudz dzēvokļu mojam būs.
Te ir problēma, kuru arī sabiedrībai, kā saka, jo mēģina ietekmēt. Labi, tad pēc būtības vēl ir jautājums par, kādi jautājumi par 4. Darba kārtības jautājumu. Tad uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par 1 balsēgi virzam uz domes sēdi. 5. Par 2023. Gada 6. janvāra tiesas sprieduma izpildi administratīvajā lietā ar minēto numuru par labvēlīga administratīva akta izdošanu minētajai personai. Lūdzu, Silvija. Tad 2023. Gada 6. janvārī ir tiesas spriedums minētajā lītā, un ar minēto tīsas sprīdumu tātad tiek uzlikts pīnokums Rēzeknis novada pašvaldībai vīna mieņeša laikā no sprīdumas došanos dīnes, atliedzinot minētajai personai morālu kaitījumu 200 eiro apmārā, atliedzinot nodarētos mantiskos zaudējumus 1,47 eiro apmārā, un izsņākt jām minētajai personai divas portikas preču komplektus, kas ir paredzēti trīcīgām personām, un arī samaksāt valsts nodevu. Tātad te epopēja, te ir līta no 16. Gada, kas valkās, jā, un tātad sociālo dīnesta lēmumus bija atteikt minētajai personai noteikt trīcīgos personas statusu. Sociālo dīnesta lēmums tika pursildzēts, dūmi atsto spākā sociālo dīnesta lēmumu, tad tika skatēts arī administratīvajā rajona tīsā pursildzēts toļok, administratīvo rajona tīs atsto spākā sociālo dīnesta lēmumu, jā, nu tagad tos pursildzēbas ir goši toļok, un nu 16. Gada. Jā, tī ir nu 16. Gada. Situācija bija tāda, mūsu negatīvīs lēmums bija par to, ka tātad pēc ministru kabineta noteikumiem mēs vērtējām personas īnokumus par pādējiem trejiem mieņešiem. Un pādēju uz treju mieņešu īnokumus vērtēju tīpursniedzat uz īnokumu līmeņi, kas ir nepīcīšams, lai noteiktu statusu. Bet es miega nopīrodāt, ka jam tamā mieņesī sago vairāk par to, ka jam izmaksojo invaliditātes pensija vai aizskavē un toļokan. Bet likumā nav atrunojta norma. Jā. Mēs vērtējām trejus mieņešus. Pādēju uz trejus mieņešus nav uz dolomus kaut kādu vēl periodu. Nu, uz to brēdi tātad ir tātad porsaudzēta lītā, un līdz ar to ir tīsas sprīdums, kuru mums vajag arī izpildēt. Tā, ja es pareizi saprotu, tad ir jāsamaksā 201 eiro. Ir 47 centi, jā. Līdz 85 eiro būs nodava. Minētajai personai problēma ir tāda, arī lēmumiņi ir atrunāts, ka personai ir jāsamaksā minēto summa. Aicinājusim personu izrastīs novada administrācijas sākā trešā stovā, lai kas īsti var saņemt par to, ka personai nav konta. Labi, paļģis, vai ir jātomi? Ja nav, tad uzsokumu balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par 1 balsīgi virzamies domes sēdi. 6. Par grozījumiem Rēzeknes novada domes 2023. Gada 19. Janvāra lēmuma par Rēzeknes novada pašvaldības iestāžu apvienību pārvalžu avotu un mēnešalgu sarakstu apstiprināšanu. Pirmajā pielikumā Rēzeknes novada pašvaldības iestāde Dricāna apvienības pārvalde avotu un mēnešalgu sarakstu. Ziņos Silvija Ķipruka. Tātad ir priekšlikums izdarīt grozījumus 23. Gada 19. Janvāra lēmumā, nu, attiecīgā pirmā pielikumā, un tas attiecas uz Dricāna apvienības pārvaldi. Un šo grozījumu būtība ir tāda, ka tiek izslēgti divi amati, un šo amatu pienākumi tiek uzlikti saimniecības pārziņiem, iet runa par automobīļu vadītājiem, nelielām slodzēm, kuras tiek pārliktas, šis pienākums tiek pārlikts uz saimniecības pārziņi, tur tiek palielināta šī darba samaksa no 814 uz 850, un attiecīgi visās šajās Dricānu pagastā, Gaigalavas pagastā un Nagļu pagastā.
Bez tam arī vēl ir nu, kļūdaini lēmumā nebija iekļauta apkopēja, kurā nu, šī viena slodze tiek šeit tā kā atgriezta un attiecīgi sanāk tā, ka šo darbību rezultātā par pusslodzi samazinās šis likmju skaits un izdevumi pieaug par 398 eiro mēnesī, nu, grozījumi budžeta tā mēs nav nepieciešami. Paldies. Tādi jautājumi nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 7. Par grozījumiem iepriekš minētajā 23. gada 9. janvāra lēmuma 2. pielikumā Rēzeknes novada pašvaldības iestādes Kauna apvienības pārvalde amatu un menedžera algu saraksts. Tātad ir priekšlikums izdarīt izmaiņas 2. pielikumā, tas ir Mākoņkalna pagastā saimniecības pārziņam uzlikt kapsētas pārziņa pienākumus un izslēgt kapsētas pārziņā likmi, attiecīgi samazinās kopējais likmju skaits samazinās par 0,5 un izdevumi kopsumā samazinās par 189,50 € mēnesī. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, virzam uz domes sēdi. 8. Arī par grozījumiem minētajā 23. gada 19. janvāra lēmuma par Rēzeknes novada pašvaldības iestādes kultūras un turisma pārvalde amatalgu un mēnešalgu sarakstu apstiprināšanu no 1. pielikumā kultūras un turisma pārvalde samatu un mēnešalgu saraksts. Tas bija ziņots jau izglītības un sporta jautājumu komitejā. Vai nepieciešams vēl? Nav nepieciešams šis te ziņojums, tad uzsākam balsošanu, slēdz balsošanu, 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 9. Par grozījumiem Rēzeknes novada domes 2022. gada 15. decembra lēmumā par Rēzeknes novada pašvaldības iestāžu apvienības pārvalžu amatu un mēnešalgu sarakstu apstiprināšanu 4. pielikumā. Rēzeknes novada pašvaldības iestādes Maltas apvienības pārvalde amatu un mēnešalgu saraksts. Ir priekšlikums šajā 4. pielikumā izdarīt izmaiņas un pozīcijas 161 laborantam izmainīt, nu, palielināt šo samaksu par 131 eiro, un tas ir tādēļ, ka viņš veic elektriķa pienākumus. Jā, šis lēmums ir 15. decembra, kas attiecas uz februāra mēnesi. Tas ir no 1. februāra līdz 28. februārim. Tā, jautājumi nav, tad uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu, 6 par, lēmums pieņemts vienbalsīgi. 10. Par grozījumiem Rēzeknes novada domes 2023. gada 19. janvāra lēmumā par Rēzeknes novada pašvaldības iestāžu apvienību pārvalžu amatu mēnešalgu sarakstu apstiprināšanu 4. pielikumā. Rēzeknes novada pašvaldības iestādes Maltas apvienības pārvalde pa amatu un mēnešalgu saraksts. Tātad tas bija, iepriekšējais bija 22. gada 15. decembris, tagad ir 23. gada 19. janvāris. Jā, un šis ir grozījums pielikumā, lēmumā, kas bija janvārī, un tad šis attiecas uz laiku no 1. mārta, un tie paši grozījumi, kas tikko bija laborantam Silmās pagasta pārvaldē, tas arī tiek attiecināts uz laiku no 1. mārta, bet arī viņi veiksmīgi bija kļūdaini nenorādījuši arī no 1. mārta bibliotekāri, kas tika izlabots attiecībā uz janvāri, februāri, janvāra lēmumā, un tagad papildus arī šī bibliotekāri tiek ielikta no 1. mārta. Nu, ja būtībā te ir konstatēts apvienībā šīs te kļūdas, un tās tiek arī labotas. Tā jautājumi, tie jautājumi nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu.
6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 11. Par grozījumiem Rēzeknes novada domes 23. gada 19. janvāra lēmuma 3. pielikumā. Rēzeknes novada pašvaldības iestādes nav trāno apvienības pārvalde, amatu un mēnešu algu saraksts. Tātad grozījumi 3. pielikuma attiecas uz Vērējumu teritoriālo vienību Vērējumu pagasts, un tur ir, tiek palielināts apkopēju likmju skaits par 0,5, un līdzšinējā amatā nosaukums mainās uz aukli. Jā, arī precizējumi, tā jautājumi nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 12. Par grozījumiem Rēzeknes novada domes 22. gada 15. decembra lēmumā, attiecīgi par amatiem 2. pielikumā. Rēzeknes novada sociālās aprūpes centra amatu un mēnešu algu saraksts. Šajā 2. pielikumā ir grozījumi sadaļā struktūra vienība Strūžāni, struktūra vienība Pilcena un struktūra vienība Malta. Un šeit ir precizētas kopsummas, tāpēc, ka neprecīzi tika aprēķināta šī provizoriskā summa mēneša alga kopā, un tamdēļ tas ir precizēts attiecīgi aprūpētājiem Strūžānos, aprūpētājiem un apkopējām Pilcenē, apkopējam, tur ir nedaudz mainīti šie periodi, cik ilgi kādas slodzes tiek, nu tur ar periodiem, tur ir kaut kādas iekšējās struktūrālās izmaiņas, tātad līdz kaut kādiem datumiem šie amati būs, pēc tam vairs nebūs. Un attiecīgi struktūra vienībā Malta, viņiem arī tur mainās šī astoņi aprūpētāji, tātad viņi ir līdz 28. februārim, un tad no 1. marta viņiem 4 ir paliek kā aprūpētāji, un pārējie paliek kā vecāki aprūpētāji. Un šo darbību rezultātā likmju skaits nemainās, bet palielinās diezgan būtiski šī mēneša algu kopsumma mēnesī, kas sastāda 5773,04 eiro, bet Natālija Bernāne kā vadītāja apliecināja, ka izmaiņas budžeta tāmē nebūs nepieciešamas, jo grāmatvede jau ir rēķinājusi budžetā tā kā vajag šo summu, vienkārši mēneša algu sarakstā viņi bija neprecīzi norādījuši šīs kopsummas. Jā, paldies, jautājumi. Ja jautājumi nav, uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, virzam uz domes sēdi. 13. Par grozījumiem Rēzeknes novada domes 23. gada 19. janvāra lēmumā, arī kas attiecās uz amatiem un mēnešu algām 5. pielikumā. Rēzeknes novada pašvaldības iestādes Viļānu apvienības pārvalde, amatu un mēnešu algu saraksts. Tātad ir priekšlikums apstiprināt lēmumu projektu par to, kad Viļānu apvienības pārvalde notiek likmes nemainās, mēnešu algas kopā izmainās. Un tas ir saistīts ar to, kad ir saņemti no valsts finansējums, un tas ir to ārsta palīgu felčeru darbības, teiksim, nodrošināšanai mēneša algu noteikšanā, un attiecīgi tad sanāk tā, kad Dekšāru pagastā šī summa nedaudz palielinās, savukārt Sokolku pagastā samazinās, un attiecīgi mainās arī māsas, vispārējais aprūpes māsas Dekšāras pagastā. Šī summa viņa samazinās, un tad Dekšāras pagastā tiek svītrot 89. pozīcija, kas ir ārsta palīgs felčeris atspukā. Un kopējo šo teiksim, izmaiņu rezultātā samazinās par 0,6 likmēm kopējais likmju skaits, un naudas ziņā samazinās mēnešā kopējais finansējums par 701,25 eiro.
Paldies, jautājumi. Nav, uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par. Vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 14. Par pabalsta daļas piešķiršanu bijušajai Griškānu pagasta padomes priekšsēdētājai ziņo Silvija Čikovska. Labdien! Ir saņemts minētās personas iesniegums. Iepriekš nu, šī persona nebija griezusies uz pašvaldību, lai piešķirtu tātad pabalstu. Šoreiz ir iesniegts personas iesniegums. Un tātad minētā persona ir bijusi divus sasaukumus pēc kārtas pagasta padomes priekšsēdētāja pēc kritērijiem atbilst likumam, kur mēs varam piešķirt no pašvaldības pabalstu. Un tātad starpība starp divām minimālajām mēneša algām valstī un starp tātad piešķirto vecuma pensijas apmēru ir 25 eiro un 11 centi. Paldies, jautājumi. Ja jautājumu nav, tad uzsākam balsošanu. Tā, es sapratu, tad slēdzu balsošanu, sistēmā nobalsoja 5 un Zigfrīds manuāli par tātad vienbalsīgi virzam izskatīšanai domes sēdē. 15. Par pašvaldības nekustamā īpašuma Mežaini Strūžānu pagastā pārdošana elektroniskā izsole ar augšu pejošu soli, ziņo Iveta Ladnā. Ņemot vērā Dricēnu apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsole ar augšu pejošu soli, pašvaldības nekustamo īpašumu Mežaini, kas sastāv no zemes vienības ar platību 5,58 hektāru un atrodas Strūžānu pagastā, un lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 31,800 eiro. Paldies, jautājumi. Nav, uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Tātad sistēmā nobalsoja 5 un manuāli Zigfrīds par. Tātad vienbalsīgi 6 par virzam uz domes sēdi. 16. Par pašvaldības nekustamā īpašuma Lagūnu kolni Viļānu pagastā pārdošana elektroniskā izsole ar augšu pejošu soli. Ņemot vērā Viļānu apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsole ar augšu pejošu soli pašvaldības nekustamo īpašumu Lagūnu kolni, kas sastāv no zemes vienības ar platību 5,68 hektāru un atrodas Viļānu pagastā. Un lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 18,000 eiro. Paldies, jautājumi. Nav, uzsākam balsošanu. Zifrīt, jūs arī manuāli saprotu, jā, tātad slēdzu balsošanu, sistēmā 5 par, manuāli Zifrīs Lukaševičs par, tātad kopā 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 17. Par piekrišanu nekustamā īpašuma iegūšanai minētājai personai īpašumā Maltas pagastā ziņo Silvija Kipļuka. Ir priekšlikums piekrist nekustamā īpašuma 1. maija iela 83 Maltā Maltas pagastā, kas sastāv no zemes vienības 0,2697 hektāra platībā ar turpmāku izmantošanas mērķi abūvē iegūšanai norādītās personas, kas ir Latvijas Republikas nepilsoņu īpašumā. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu, slēdzu balsošanu, 6 par, vienbalsīgi, virzam uz domes sēdi. 18. Par dzīvokļu īpašumu reģistrāciju zemes grāmatā ziņoja Iveta Ladnā. Ņemot vērā apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu 3 dzīvokļu īpašumus reģistrēt zemes grāmatās pašvaldības vārda. Paldies, jautājumi. Nav, uzsākam balsošanu. Slēdzu, 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 19. Par pašvaldības nekustamā īpašuma atbrīvošanas valdēja 95. Reizeknē telpas daļas noma līguma noslēgšanu ziņo Silvija Ķipļuka. Ir priekšlikums noslēgt telpa nomas līguma SIA kafe adres
pašvaldībai piedegošā nekustamā īpašuma atbrīvošana salējā 95A. Telpas daļas ar koplatību 0,6 kvadrātmetrī platībā noma pārtikas kafijas automāta izvietošanai ar termiņu uz 2 gadiem. Noteikti nomas maksas 15,96 eiro par norādīto platību. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par 1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 20. Par nekustamā īpašuma nomas līguma izvēršanu ar SIA Lūznavas pagastā. Ir priekšlikums lauz 20. gada 25. novembra nekustamā īpašuma nomas pārjaunojuma līgumu ar SIA Pērles Resto un uzdot struktūru vienības Lūznavas pagasta pārvalde vadītājiem Gatiem Pučkam pašvaldības vārdā noslēgt vienošanos par līguma laušanu pirms termiņa SIA Pērles Resto un vienošanās dokumentā paredzēt neizpildīto saistību izpildes kārtību. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. 6 par 1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 21. Par nekustamā īpašuma Ataugaudriņu pagastā nosīdās tādas apstiprināšanas ziņu Ieveta Ladnā. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma Atauga, kas atrodas Audriņu pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,29 hektāri nosacīto cenu 600 eiro. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par 1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 22. Par nekustamā īpašuma, kas atrodas Miera ielā 23 Čarnējas pagastā nosītā sēnas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma, kas atrodas Miera ielā 23 Čarnējas pagastā, kas sastāv no zemes vienības ar platību 0,21 hektārs nosacīto cenu 750 eiro. Paldies, jautājumi. Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par 1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 23. Par nekustamā īpašuma Atpūta Griškāne 347 Griškānu pagastā nosītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma, kas atrodas Atpūta Griškāne 347 lielie dreizi Griškānu pagastā ar kopējo platību 0,04 hektāri nosacīto cenu 1400 eiro. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par 1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 24. Par nekustamā īpašuma Atpūta Griškāne 348 Griškānu pagastā nosītā cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma, kas atrodas Atpūta Griškāne 348 lielajos dreizos Griškānu pagastā ar kopējo platību 0,04 hektāri 1500 eiro. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par 1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 25. Par nekustamā īpašuma Atpūta Griškāne 363 Griškānu pagastā nosītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma, kas atrodas Atpūta Griškāne 363 lielajos dreizos Griškānu pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,4 hektāri nosacīto cenu 1400 eiro. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par 1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 26. Par nekustamā īpašuma, kas atrodas zaļā iela 6A Sakstagala pagastā nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma, kas atrodas zaļā iela 6A Ciskādos Sakstagala pagastā nosacīto cenu 6900 eiro. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu.
6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 27. Par nekustamā īpašuma Zirnīšu vērējuma pagastā nosītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma Zirnīša, kas atrodas vērējuma pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,53 hektāri, nosacīto cenu 1100 eiro. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 28. Par nekustamā īpašuma, kas atrodas lauku ielā 13C Viļānos Rēzeknes novadā, nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma, kas atrodas lauku ielā 13C Viļānos un sastāv no zemes vienības ar platību 218 kvadrātmetri, nosacīto cenu 400 eiro. Paldies, jautājumi. Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 29. Par nekustamā īpašuma sleja Bērzgales pagastā nodošanas savināšanai minētājai personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsavināšanā nekustamo īpašumu slejas, kas atrodas Bērzgales pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,35 hektāri. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 30. Par nekustamā īpašuma Tauriņa kantinieku pagastā nodošanas savināšanai minētājai personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsavināšanā nekustamo īpašumu Tauriņa, kas atrodas kantinieku pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 3,01 hektārs. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu, 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 31. Par dzīvokļu īpašumu, kas atrodas jaunatnes ielā 3 dzīvoklis, 2 pušā pušas pagastā nodošanās savināšanai, minētājai personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsavināšanā nekustamo īpašumu, kas atrodas jaunatnes ielā 3 dzīvoklis, 2 pušā pušas pagastā ar kopējo platību 71 kvadrātmetrs. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 32. Par dzīvokļu īpašumu, kas atrodas parkā ielā 3 dzīvokļus, 14 Vestružinās Vilmalas pagastā, nodošana atsavināšanai minētājai personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsavināšanā dzīvokļu īpašumu, kas atrodas parkā ielā 3 dzīvokļus, 14 Vestružinās Vilmalas pagastā, ar kopējo platību 57,40 kvadrātmetri. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 33. Par nekustamā īpašuma Brīvības ielā 30 Ceviļānos Rēzeknes novadā nodošanu atsavināšanai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsavināšanā nekustamo īpašumu, kas atrodas Brīvības ielā 30 Ceviļānos ar kopējo platību 1098 kvadrātmetri. Paldies, jautājumi. Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 34. Par izmaksu apstiprināšanu pašvaldības savstarpējiem norēķiniem par izglītības iestāžu sniegtajiem pakalpojumiem 2023. Gadā. Tātad ziņojums arī bija. Vai deputāti vaidzīgs mums? Nē. Tad aicina nobalsot par minēto jautājumu. Slēdzu balsošanu. 6 par. Vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 35. Par pašvaldībai piekrītībā zemes vienības ar kadastra apzīmējumu, iznomāšanu un zemes nomas līguma noslēgšanu ar minēto personu Strūžānu pagastā. Ziņo Anita Bringule.
Jā, tātad ir, labdien, ir tātad Dricānu pagasta pārvaldes tātad, nodot nomā objektu ar platību 3,12 hektāra lauksaimnieciskās darbības veikšanai, paredzot līguma darbības termiņu 6 gadiem un piemērojot zemes nomas maksu 290,98 eiro gadā. Jautājums tika skatīts finanšu pastāvīgā komitejā ar priekšlikumu tātad arī aicināt pārvaldes vadītāju un skaidrot, kas tad paliek ar atlikušo zemes vienības platību un kāda tad notiek viņas izmantošana. Šajā gadījumā pārvalde ir izvērtējusi un sniegusi savu atzinumu, kā atlikusī zemes vienības daļa ar platību 1,47 hektāri, tiks sakārtot atbilstoši zemes lietošanas mērķim, paredzēts novākt ap augumu, bet tātad perspektīvē šī zemes vienība tiks nodota atsevināšanā. Nezinu, ir pārvaldes vadītāji, varbūt viņas redzējumi par šo lauksaimniecības zemju sakārtošanu atpakaļ esošā stāvoklī. Jā, lūdzu, tad Diana. Nu, daudz neko nevaru papildināt pa lielam, jo tas, kas atzinumā ir uzrakstīts, tas arī ieplānots darīt. Uzskatu par neracionālu sadalīt šo zemes gabalu uz mazākiem, tātad, nu, jo kopējā zemes gabala platība ir 4,6, iznomājumā 3,12, uzskatu, ka nebūtu racionāli to apauguma gabalu, kas ir drusciņu vairāk par vienu hektāru speciāli izdalīt un viņu atsevišķi tirgot. Domāju, liederīgāk būtu vēlāk pēc tiem 6 gadiem nodot atsevināšanai visu zemes gabalu, nesadalot to. Jo pašlaik ir tāda situācija, un piedzīvosim mēs to aizvien biežāk un biežāk, tā kļūst par ikdienu, ka tuvojas tie nomas līgumu 10 gadu termiņš, nu, tā kā šo 10 gadu termiņa beigas, kas līgumi, kas tika slēgti 11., 12., 13. Gadā, kad nebija vajadzīga izsole. Šie visi līgumi beigsies un daudzos zemes gabalos būs vērojams apaugums. Mēs tad, nu, tad arī būtu jāizdomā, vai mēs ļautu jau tagad sakārtot zemniekiem, lauksaimniekiem, kas šo zemi tagad izmanto un lai turpmāk nebūtu tādas situācijas, ka mēs esam spiesti zīmēt ārā šos ten krūmus, kaut kādus kokus, jā, lūdzu. Es pagājušā komitēja sēdēja runāt par to bija, ka nu, jādod tam zemniekam, varbūt priekšroku, lai viņi sakūt to zemi un izmanto lauku. Es esmu tikai par. Tāpēc, nu, ir bija, ka viņš neņem visu gabalu to zemes, ka saka, uz priekšu tāda situācija būs, ka par viņu jāmaksā, bet tur jāgulda līdzekļi darbs, lai to zemi noietu, tāpēc viņu izdomāt visu gabalu, bet ar noteikumu, ka viņš par 3-5 gadu laikā vai 6 līdzekļus to zemi atgriež lauksaimnieci, bet stāvot, un viss tās jautājums. Rezinājums bija, ka ne, nedot to visu gabalu, bet dot gabalu ar nosacījumu un neņemt nomas. Nu, tas nav pārvaldes vadītāja lemšanas jautājums. Es tikai parakstu jā, to, ko nolemjat jūs, deputāti. Nepārējais pasniedz drusku to informāciju, ko es teicu. Jā, lūdzu, Georgi. Man pats jautājums, šitas zemes gabalas iepriekš, ka iznomāts tam pašai personai vai vispār? Viņš tur bija kaut kādos trīs kadastra vienības bija ar mazākām teritorijām, viņu apvienoja, nu, lai cilvēkiem būtu tā kā izdevīgāk. Iepriekš nebija tāds iznomāts? Nebija, laikam, es tā nezināšu precīzi. Jā, un papildinu Georgi, gribējās sapratu Georga jautā. Ja viņš bija viss iznomāts un viņš atkal nesakots to tālāk izmantos, tad ja viņam bija viņš nomā, viņš parakstījies, ka viņš to lauku apstrādās. Šajā gadījumā viņš nebija Es saku jums, tulītās nāks, kas beigsies nomas līgumi, kas slēgti 12. 13. Gadā. Tulīt viņu būs ļoti daudz un būs tādas situācijas atkal un atkal. Novada, cik es tajā esmu 4. Gadu strādāju, nu, sācies 5. Vienmēr visās sapulcēs mums tika teikts,
kā zemniekiem nekādas atļaujas, nekādus krūmus griezt un cirst lauksaimniecības zemē nedrīkst dot. Ka jāsauc tagad pēdējais, kas ir bijis, ka jāsauc ir Lukšs Šaivars, lai viņš brauc apseko, ja tur ir vairāk par cik tur tiem centimetriem, tad mēs neko neļaujam un negriežam, un tam ir jāaug un jāizaug. Nu, tāda es, bija... Man liekas, kaut kāds ir pārpratums. Nav pārpratums. Tas nav pārpratums, tāda bija. Tas ir tikai tagad, tā kas ir bijis no līdz 22. gadam. Tas nav tagad, vienmēr ir bijis. Arī tad, kad vēl es nestrādāju pagasta pārvaldē, visu laiku pastāvēja tāds uzskats, ka ja lauksaimniecības zemē aug kāds koks, tad viņš tur turpina augt. Un tagad mēs nedodam tās zemes, kas ir ar apaugumu nomā, tāpēc, lai pagasta pārvaldes pašas ar saviem spēkiem ar to apaugumu tiktu galā. Es ar jums esmu pilnīgi tādās pašās domās, kā jums domāju, es jums atstāstu, kāda ir bijusi tā, tas uzstādījums. Mēs jau iznomojam, ja vien kā lauksaimniecības izmantojumu, tad kopēc tādu, ka beidzās liegums, veidojās lauksaimniecības izmantojumā plus krūmā, jā, kopēc? Tāpēc, ka novada uzstādījums bija tāds, ka nedrīkst... Nu, nav bijis, es itas... Es... Nu, jūs pazaviņ, jums nav Švarca kungs, kam jūs to visu varētu pajautāt, nevis man. Nu, ļoti labi, pareizi darījuši. Nevis atmežojas, bet apaugums ir noņemts. Es pilnīgi esmu ar jums vienās domās, bet Švarca kungs... Labi, paldies, tā lūdzu, Georgijas. Un tad jūs vienojaties, kā tur bija. 3-4 gada nekās nebija darīts, jā, vienkārši daudz tas ir. Jā. Pēc tam par 5 gadiem korki izaug, mēs zinām, kad izaug, un pēc tam, protams, tu esi... Jā, nav, uzpašvalds, bet es to... Nav materiāls, ir neviens nezinu, ko darīt. Zemnieks negrib koku, pašvalds... Tā nav, ka zemnieks negrib koku. Labi, paldies. Zemnieki prasa atļaujas, kuras viņam nedot neviens. Lai tie tīrumi neizaugt, tur jādod zemniekiem, lai viņi... Tieši tā, es esmu pilnīgi ar jums vienās domās. Pilnīgi jūs jums pīkrētu. Švarca kungs jūs jums pabijāt. Labi, paldies, es domāju tagad šis jautājums. Jūs paprosiet, jām tieši tā, ņemaņi. Pie šī jautājuma mēs noskaidrosim, ja tiešām žāli, ka nav, kas to uzstādījumu ar devis, es aizdomu, vai direktors varbūt nu, dzienā. Nu, es nemeloju, es direktors taču liecinieks visām sapulcēm. Bet tas bija tagad, tikai mēs nesen par to sākām runāt. Labi, paldies. Vai ir vēl jautājumi par šo konkrēto jautājumu? Juris, jā, es nepamanīju, atvainojiet. Nedaudz pakomentēšu šajā gadījumā. Jā, MK noteikumi, protams, dot tiesības šajā zemē cirst, bet tas sanāk tāda lieta, ka tas, ko nocirstu, ja veidojas materiālās vērtības, ja, tad, kas nomniekam nav nodotas. Ja, līdz ar to zinām, ka zemē ir ražošanas līdzeklis, mēs nododam nomā ražošanas līdzekli, bet tas, kas ir uzaudzis uz tās zemes, tas ir materiāls jau. Līdz ar to rīcībai ar šo te pašvaldības materiālu ir jābūt arī atbilstoši mantas izšķērdēšanas likuma prasībām. Šai te mantai ir jābūt uzskaitītai un šai te mantai ir jābūt tāda zināmā procedūrā arī atsevinātai. Ja tie ir krūmi atsevišķi līdz 20 centimetriem, tad tur nav problēma tur ar šo te krūmu tīrīšanu un ciršanu. Problēmas rodas ar tām platībām, kas šobrīd pasiskat uz meža definīcijai. Bet vai tas bija mežs izmēlāks cilvēks? Šeit ir... Agrāk ir iesnieko nekopa, tāpēc, ka nav cenas. Tagad zemi ir otrādāk. Ir to zemi dabot, kur jau ir tie koki. A mēs jau nedodam tagad. Nemdām uz kokas tiks. Saprotiet, šeit jau ir divpusē. Tad cenas nebija, bet pagājušam gadam viens negribēja koku. Kā tagad cena ir, viņi grib koku, mēs nedodam. Bet arī izsāgiet tur to platību zemniekam, ja tos viņam jāiegulda tie līdzekļi, lai tos celus novākt, izraukt un tā tālāk. Savestu to kārtībā zemes. Nu, jā. Tur materiālie zaudējumi kompensējas ar...
Jā, bet tad ir jābūt tam uzskaitītam, kādi tie rodas izdevumi sakārtošanā un kādi izdevumi no tā, ko iegūst. Ja, ja viņi ir samērojami, tad tā ir viena lieta. Ja, ja iegūst vairāk nekā tiek izlietots, tā ir cita lieta. Bet ir kaut kas nav uzskaitīts. Rezultāts ir tāds, ka mums aizaug meža, tātad lauksaimniecības zemes, kuras pagastam nav iespēja iztīt, nav mums ne naudas, ne darba spēku, ne līdzekļu, jo tas ir ļoti dārgi, neļaus samelot smēļa kungs, cik tas maksā, tie ir tūkstoši, lai kaut vai vienu hektāru atgrieztu lauksaimniecības zemes kārtībā. Tātad tas viss aizaug, mēs neiegūstam nomas maksas, kā pašvaldība, mēs neiegūstam nekustamā īpašuma nodeklu. Jā, bet kur ir atsevināšanās izmantotā nauda? Nu, tā ir visa sarakstīta jau pa uzmērīšanām, un katram pagastam ir jau atrakstīts, kur viņas tiks izmantotas tālāk. Tagad neatceros, cik liela atlikuma bija Dricānos, bet mēs ļoti labi zinām, gada beigās mēs redzējām, ka ļoti lieli atlikumi bija visās apvienībās, neplānots tieši šo te līdzekli. No nomas ieliekam Dricānos bija. Bet kodrā gadījumā būtību ir gan pašvaldība, gan zemnieki? Būtībā pie to jautājuma vajadzētu laikam atsakrīsties tāds diskusijas veidā, varbūt kas nevarētu būt tie komitējas sēdēt. Jā, uzstādījums pagastam, lai pagasts saprastu, ko tad darīt. Un ja mani kāds grib, es varu to problēmu izstāstīt jums no A līdz Z, ja kāds mani grib uzklausīt, jo es par to diezgan esmu tā kā arī personīgi ieinteresēta. Arī personīgi, arī kā pagasta vadītāja un arī diezgan zinoša tā kā. Jo šeit vēl ir vēl lieta tāda, kā pasargāties no tā, ka šobrīd noslēdz līgumu, iegūst, viņš rīt izcērt to aplaukumu, viņš iegūst materiālu un parīt paprasa izpeikt nomas līgumu. Mēs no tā nevaram pasargāties arī. Nē, nu, jautājumu ir daudz, tas ir diskusijas. Gadu laikā tā zemē būs ražošas. Nu, jā. Tas ir līgumā, jau bija pagājušā līgumā rakstīts, ka viņš nevar ne citam atdot, bet viņam pašam tajā zemē jāsaka ražošas. No līguma. Jā. Viņš var izbeigt. Jūs liekat, tad līgumā, kā atsakās, tātad tos sankcijas līguma laušanā par konkrētiem tādiem gadījumiem. Jums ir tādas personas, kuras par zemes nomu ir parādnieki un zemē ir aizdāvuši vēl. Divi vienā. Nav samaksātu. Iespējams. Un aizdāvuši noteikti, ka ir. Ziniet, tad nomas maksas agrāk bija ļoti, nu, ja tur pa hektāram, pa diviem, tur 4, 5, 6 eiro, un tad, nu, tu tad par tiem parādiem es arī teicu, ka ir tādas summas, tur 20, 30, ne uz tiesu aiziesi, ne uz kurieni ar tādu summu. Tagad, kad tu līdās būs 100 eiro par hektāru plus PVM plus nodoklis, tad mēs redzēsim, kas ir parādi. Labi, paldies, tad vēl kādi. Tā, ja jautājuma nav, tad aicinu balsot. Slēdz balsošanu. 6 par virzamas domes sēdi. Paldies. Tā, 36. Par pašvaldībai pirktīgās zemes vienības ar kadastra apzīmējumu iznomāšanu un zemes nomas līguma noslēgšanu ar minēto personu Rūžānu pagastā. Šajā gadījumā persona ir pieteikusies, viņš arī ir ierobežnieks, viņš izmanto zemi tur uz to nelielo zemes vienības ar kopējo platību 1,2 hektāri un nomā viņam tiek nodota daļiņa 0,58 hektāri, piemērojot tātad zemes nomas maksu 50,52 eiro gadā. Līgums tiek noslēgts uz īstermiņa līgums uz 6 gadiem un lauksaimnieciskās darbības veikšanai. Paldies, jautājumi. Ja jautājuma nav, tad uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzamas domes sēdi. 37. Par 2011. gada 29. novembra zemes nomas līguma ar minēto numuru darbības termiņa pagarināšanu un zemes nomas līguma izteikšanu jaunā redakcijā Gaigalavas pagastā. Jā, izskatot personas iesniegumu, tātad pagarināt zemes nomas līguma darbības termiņus maksimāli pieļaujamo līguma darbības pagarināšanas termiņu
par zemes vienību ar kadastra apzīmējumu ar platību 3 hektāri un piemērojot zemes nomas maksu 240 eiro gadā. Jā, paldies. Jautājumi? Jautājuma nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par 1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 38. Par 2012. Gada 2. Māja zemes nomas līguma ar minēto numuru darbības termiņa pagarināšanu un zemes nomas līguma izteikšanu jaunā redakcijā Gaigalavas pagastā. Arī ņemot vērā paša nomnieka iesniegumu, ņemot vērā certificēta vērtētā sniegto novērtējumu, ņemot vērā pārvaldes atzinumu, ir priekšlikums pagarināt minētā nomas līguma darbības termiņu uz maksimālo termiņu par zemes vienību ar kadastra apzīmēm ar platību 7,3 hektāri, nosakot nomas maksu 550,30 eiro gadā. Paldies, jautājumi. Jautājuma nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu, vienbalsīgi virzam uz domas sēdi. 39. Par 2012. Gada 1. Jūnija zemes nomas līguma ar minēto numuru darbības termiņa pagarināšanu, līguma grozījumiem un zemes nomas līguma izteikšanu jaunā redakcijā Gaigalavas pagastā. Ņemot vērā nomnieka iesniegumu, ir tātad virzīts priekšlikums pagarināt minētā nomas līguma darbības termiņu, grozot līgumu, izslēdzot no nomas līguma zemes vienību ar kadastra apzīmēm ar platību 3,8 hektāri. Es paskaidrošu, pārvaldes vadītāja teica, ka viņa ir tiemžēl apslimusi un nevar ierasties. Tātad šajā gadījumā jau sākotnēji tika nodota pēc telpiskajiem datiem uz 12. Gadu zeme jau bija nodota ar apaugumu. Un tā kā šis te apauguma novākšana netika tā kārtība, bet nu, tātad viņš arī vienkārši izmantoja to platību kā ganām, nu, kā ganībām, bet nu, netika nu, tā, tas apaugums, kas saka, ņemts nost. Līdz ar to ir priekšlikums pagarināt nomu uz zemes vienību ar kadastra apzīmēm ar platību 1,7 hektāri, un tātad piemērojot zemes nomas maksu 147,80 eiro. Arī šis zemes vienība ir daļa, jo atlikušā platība 0,30 hektāri, tur viņa nav izmantojama lauksaimniecībā, jo uz tās atrodas bet sadīkis zeme purvaina un arī nu, nav iespējams lauksaimniecībā izmantos tos 0,3. Zemes vienība, kura ir, tiek izslēgta no nomas līguma, tā plānot mērīt un ierakstīt zemes grāmatā un pārdot atsevināšanas kārtībā izsolē. Labi, paldies. Vai ir jautājumi? Jautājumu nav. Tad uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu, 6 par, virzam uz domes sēdi. 40. Par grozījumiem 2013. Gada 14. Februāra zemes nomas līgumā ar minēto numuru līguma darbības termiņa pagarināšanu un izteikšanu jaunā redakcijā ar minēto personu Audriņu pagastā. Arī šeit pamatoties uz nomnieka iesniegumu, tātad Audriņu pagas pārvalde ir izvērtējusi zemes vienību turpmāko apsaimniekošanu un ir pieņemts tātad, priekšlikums, kā nodot zemes vienība, kurā bija nomā 1,1 hektārs platībā, viņa netiek iznomā, netiek apsaimniekot atbilstoši lauksaimnieciskais izmantošanais zemē, jo tur ir veidojis blīvs apaugums un nav nododama turpmākura lauksaimniecībā, tāpēc tā ir izslēdzama no nomas līguma un pārvalde rosina pagarināt nomas līgumu tikai uz vienu zemes vienību ar kadastra apzīmējumu ar platību 2,36 hektāri, piemērojot nomas maksu 165,20 eiro gadā. Jā, paldies. Jautājumi? Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu, 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 41. Par 2009. Gada 28. Māja zemes tifēda līguma ar minēto numuru grozījumiem ar minēto personu Dricānu pagastā.
Izvērtējot nomnieka iesniegumus, ņemot vērā Dricāna pārvaldes sniegto atzinumu, tātad ir priekšlikums grozīt minētā zemes nomas līgumā. Tad minēto zemes nomas līgumu, precizējot zemes vienības platību ar kadastra apzīmēm no 17,1 hektārs uz 18,63 hektāri un precizēt zemes nomas kadastra apzīmēm no 9,1 hektārs uz 9,76 hektāri pēc nomnieka lūguma izslēgt vairākas zemes vienības ar kopējo platību 44,06 hektāri un arī uzdot pārvaldē noslēgt jaunu zemes nomas līgumu par atsevināmo zemes vienību ar kadastra apzīmēm ar platību 9,76 hektāri un tātad arī veikt šos te līguma grozījumus un noslēgt attiecīgi vienošanās. Paldies, šis ir tirpstiesību zemes nomas līgums. Jā, paldies, jautājumi. Jautājumi nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu, 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 42. Par 2014. gada 20. februāra lauku apvidu zemes nomas līguma no ar minēto numuru darbības izbeigšanu ar minēto personu Viļānu pagastā. Pamatojoties uz paša nomnieka iesniegumu, tātad izskatot nomas līguma nosacījumus, ir priešlikums izbeigt minētā zemes nomas līguma darbības termiņu ar personu Viļānu pagastā par zemes vienību ar kadastra apzīmēm ar 2,77 hektāri. Jā, paldies. Jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi, virzam uz domes sēdi. 43. Par medību platību tiesību nodošanu mednieku un mašķernieku biedrībai Piekūns Strūžānu pagastā un 2019. Gada augusta līguma par medību tiesību nodošanu ar minēto numuru grozījumiem. Ņemot vērā mednieku un makškirnieku biedrības Piekūns iesniegto iesniegumu ar lūgumu tātad papildus platības un grozīt esošo medību tiesību līgumu, ir priekšlikums tātad veikt līguma grozījumus, nododot klāt medību platības ar kadastra apzīmējumiem ar kopējo platību 32,31 hektārs un izsakot medību platību līguma Līguma pirmā punkta viens apakšpunktu jaunā redakcijā nododot medību tiesību platības ar kopējo medību platību 328,74 hektāri. Jā, paldies. Vai ir jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 44. Par medību tiesību nodošanu mednieku biedrībai Kņava, Viļānu un Sokolku pagastā. Tātad izvērtējot medību biedrības Kņava iesniegumus ir priekšlikums noslēgt ar mednieku biedrību medību platību tiesību līgumu uz 5 gadi par kopējām zemes vienību platību 153,05 hektāri Viļānu pagastā un par kopējo zemes vienību ar kadastra apzīmējumiem ar kopējo platību 996,84 hektāri Sokolku pagastā. Jā, paldies. Vai ir jautājumi? Jautājumi nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 44. Par projekta elektroautobusa iegāde Rēzeknes novada pašvaldībā apstiprināšanu. Šo jautājumu arī mēs esam dzirdējuši, tad aicinu nobalsot. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi, tad virzam uz domes sēdi. Līdz ar to šodien dienas kārtības jautājumi ir izskatīti un sēdi slēdzu.